Re, viss ēters ir te! Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis aicinājis rietumus sniegt skaidru atbalstu Ukrainai pēc tam, kad Krievija vakar atzina tās augtās Doņeskas un Luhanskas tautas republikas un nolēma oficiāli ievest karaspēku šajās teritorijās. Šo Krievijas lēmumu asi nosodījuši lielvalstu līderi Francijas prezidents Emmanuels Macrons, Vācijas kanclers Olaf Scholz un ASV prezidents Joe Bidens norādījuši, ka šis solis nepaliks bez atbildes. Kādai jābūt atbildē pašlaik, to mēs vaicāsim drošības politikas ekspertē Latvijas universitātes profesorai Žantai Ozoliņai. Labrīt! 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 Ano, tad drošības padomes sēde, kas bija sasaukta ārkārtas, ir noslēgusies, un kā mēs runājam ar ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču, viņš atzina, ka no acīm redzot bija gaidāms, ka tā noslēgsies bez jūtama rezultāta, lai arī daudzas valstis bijušas kritiskas par Krievijas rīcību, tomēr Krievijai ir šīs veto tiesības drošības padomē. Kā jūs redzat, vai tad šis tiešām vismaz šīs institūcijas kontekstā ir neatrisināms jautājums, zināms strupceļš, ko Krievija vienmēr bloķēs? Jā, tieši tā, jo klātbūtne drošības padomē kā pastāvīgā loceklē ļauj uzlikt veto tiesības dažādās situācijās. Un šis ir konflikts, kurā vistiešākā veidā ir iesaistīta pati Krievija, un būtu tikai dīvaini, ja pēkšņi viņa dotu jāvārdu konflikta risināšanai. ANO ietveros diez vai mēs varam sagaidīt tādu ātru un izšķirīgu risinājumu, lai gan jāteic, ne tikai ANO, arī cita organizācija ietveros, tās iespējas kaut ko ietekmēt šobrīd ir ļoti ierobežotas. Jā, nu, jāteic, vakar, protams, prezidenta Putina uzruna publiskā bija ļoti, es pat grūti epitetu pienācīgi atrast krāšņi, tas būtu mazākais, ko teikt, ļoti daudz dažādi vēstījumi tika izteikti, tai skaitā viens no tiem, ka Ukraina, kā neatkarīga valsts, viņa skatījumā ir neloģiska, neizdevusies un vispār tai neesot nekāda pamatojuma. Ko starptautiskā sabiedrība varēja saklausīt kā būtiskākos akcentus un vēstījumus Putina uzrunā? Viss šī uzruna jau ir viens ļoti spilgts akcents un ilustrācija tai praktiskai darbībai, kuru Putins realizē gan attiecībā pret Ukrainu, gan starptautiskajā politikā kopumā. Un tā tikai apliecina viņa impēriskās ambīcijas atgūt Krievijai lielvaras status. Taču tajā pašā laikā es nedomāju, ka rietumiem būtu jābūt ļoti pārsteigtiem par tieši šāda formāta un satura vēstījuma paušanu, jo tādēļ tā reakcija, kas ir bijusi no Krievijas, attiecībā uz visiem tiem piedāvājumiem, diplomatiskiem piedāvājumiem, ko ir piedāvājuši gan ASV, gan NATO, gan Francija, gan Vācija, ir radūrušās par tādu klusēšanu, mazliet ironisku attieksmi, un tomēr tas turpinājums bija tāds, ka Krievija turpināja darīt tādas darbības un pieņem tādas politikas, kādas atbalsta tās imperiskās ambīcijas. Ārlietu ministrs iezīmē, ka tās lietas, kam tagad vajadzētu sekot, nu, protams, gan sankciju mehānismi, gan arī finansiāls militārs atbalsts Ukrainai, arī NATO spēku paplašināšana šeit Austrum Eiropā. Kopumā, ja mēs par sankciju aspektu runājam, tad cik drīzas, cik bargas, cik konkrētas vai cik, kā izskanēs arī epitēts, mērķētas tās būs, jūsprāt, par iespējām vienoties, nu, tāda jau praktiskā formā par to, par ko ir teorētisks priesa līdz šim. Šobrīd mēs varam runāt par divām sankciju paketēm, bet kuras savā starpā ir koordinētas. Tās ir ASV izstrādātās sankcijas un arī sankciju paketes, par kurām jau labu laiku ir diskutējuši Eiropas Savienības dalību valstu, gan ārlietu ministri, gan arī vadītāji. Jau faktiski naktī Amerikas Savienotās valsts paziņoja, ka viņas pielieto sankcijas attiecībā uz Austrumu Ukrainas tā saucamajām pašpasludinātajām teritorijām. Eiropas Savienība ir teikusi, ka sankcijas būs ātras, bet, protams, ka pagaidām ir grūti šajā brīdī, šajā rītā jums pateikt precīzi, kas, kur, kad un kā, jo sankcijas parasti seko pēc tam, kad ir jau kaut kāda, teiksim, darbība, kur ir pretrunā ar tām norunām, kuras ir bijušas iepriekš. Un faktiski tas, kas ir noticis
ar šo pašpasludināto republiku atzīšanu, ir daļa no Mīnskas procesa, kas ir bijis ļoti svarīgs gan Eiropas Savienībai, gan arī, protams, ASV ir ļoti, ļoti uzmanīgi vērojusi visu šo procesu. Tā kā Minskas tas process sabrūk, līdz ar to tikai likumsakarīgi, ka tagad notiek šis sankciju pielietošanas process. Mēs, protams, šobrīd neviens nevaram prognozēt droši, kā turpmākie notikumi attīstīsies, bet jūsuprāt, kādi scenāriji pat labam ir ticamākie? Vieta diplomātijai joprojām ir? Vieta diplomātijai noteikti ir, un viņai vienmēr ir vieta pat tādā gadījumā, kad jau šķiet, ka visi resursi ir izsmelti, jo pat tajā gadījumā, ja notiek aktīva un acīm redzama kara darbība, arī tāda diplomātija ir tas rīks, ar kuru ir iespējams kara darbība pārtraukt vai konfliktu novērst. Šajā gadījumā, es domāju, būs šobrīd tuvākajās dienās ļoti aktīva starptautiska konsultēšanās par labāko mehānismu pielietošanu, lai gan aizsargātu Ukrainu, gan arī, lai nodemonstrētu to, ka starptautiskās normas tomēr ir jārespektē. Bet par kādiem konkrētiem soļiem tiešām ir ļoti grūti runāt, jo tādēļ, ka ņemot vērā šogadīs 200 000 karavīru klātbūtni Ukrainas robežu tuvumā nevar nenovērtēt. Tas ir jāņem vērā un tādas straujas kustības noteikti neviens nedarīs, tādēļ, ka tas tam varētu sekot tāda diezgan aktīva militāra darbība.